trečā aizbraucu, tad es tepat nonācu Latviešu skolā. Un mani klasē audzinātais bija Brasteņš, un man bija foršs švecs. Un pie viņa visi notika, un visas šīs tautas dziesmas, un teātris, ko uzvedi, un viss to pār. Nu, forši! Ne jau par to iet runa. Runa iet par to, ka pie tās divturības garīgās, augstās vērtību pasaules jā. Ir jābūt pieslēgtai arī naudas sistēmai. Kā tas ir musulmaņiem? Ne, musulmaņi nav, nav reliģija, musulmaņi ir vienkārši, vienkārši kultūras veids, kuri grib iznīcināt Eiropas kultūru. Viss. Muļķības. Nu, pilnīgi 100%. Viņi nedzīvo, lai iznīcinātu Eiropu. Lai... Viņi dzīvo, lai vairotu savu savas dzimtas. Un nē. Viņiem ir gan naudas sistēma, gan sava ticība, kas ir saslēgta ar to. Nekā nebija. Tāpēc, ka bezprocentu naudas sistēma ir veselīga naudas sistēma. Nē, ar ko atkal to... Un viņiem augļošanas nav. Diteņa. Un viņi vairojās, kā cik vien vēlās. Diteņa, tu te nomaldies. Es tevi ieteicu tomēr. Palasi Špengler. Aizēj drusk... Pasaki, kur es nomaldījos uzreiz? Aizēj drusk tādā citā dimensijā. Piemēram, kurā? Tā dimensija ir vēsture. Un vēstures gaita, un jebkuras nu... Pareiz, musulmaņi visu pasauli pārņem, tāpēc, ka viņiem ir veselīga naudas sistēma, kas ir saskaņā ar viņu reliģiju. Nekāda naudas sistēma viņiem nav. Nu, nav. Kāda nav. Viņiem ir. Nekāda naudas sistēma. Viņiem ir aizdīvta augļošana bankās. Viņiem ir nafta. Un arī naudas sistēma viņiem. Nē, nekāda naudas sistēma viņiem nav. Nu, nav. Un tas ir pleķis. Viņiem nevajag. Jo visa apmaiņa ir barters pēc būtības, vienmēr ir barters. Muļķības. Tā... Viss, kas notiek bankās, ir digitālās naudas taisīšana no zila gaisa. Jā, nu un tad? Nu ko tad? Nu un tad? Mums latviešu biedrībai, kā klasiskai pamatiedzīvotāju organizācijai, jābūt savām tiesībām, savai bankai taisīt šo visu naudu pašiem taisi. Un arī darba tirgu līdz ar to pašiem izbeidzot. Bet, bet mēs to nevaram izdarīt, jo mums neviens neļauj. Bet bez ļaušanas. Un viss ir nozakts, visas svētvietas ir pilnas ar šito visu. Atkal jau, atkal to aizēj. Ārkārtīgi man ir žēli, bet tu aizgaidi šausmīgā primitivismā. Nu, tas ir... Tā ir atkal vaimana loģija, kurai nav nekāda seguma, nekāda pozitīvā. Tad kāpēc tu nevar bitkomus ielaist? Kas jūs vien klīgs es? Nē. Tos taču tāpatās nevar digitālā nauda vispār ir... Nē, bet kāpēc tu nevari? Viss tas ir izdarīts jau. Jā, bet kāpēc tu nevari latkomus uztaisīt? Tas viss jau ir izdarīts. Nu, Reķis to ir izdarījis. Nu tad darīt to. Tāpēc, kad ar to nepietiek. Nu, nepietiek, bet tevi ir jau iekrāti kaut kādu. To es atradusi. Mums ir savs, patver to maciņu. Šito? Jā. Rekod ir, mums ir savu koka iri. Forši. Savi vērtspapīri. Forši. Jā. Malac. Un tādi gan Austrijā, gan Šveicē bija leģitīmi vēl 100 gadu atpakaļ. Jā. Jā. Labi. Nu, ļoti labi, bet mums viņiem vajag piesiet klāt banku, kura konvertē viņus uz starptautisku naudu. Jā, nu kāpēc ar ne? Nu, un tad ir izskārtībā. Jā, kāpēc ar ne? Un ar to mēs tagad nodarbojamies. Uz priekšu. Palīdz mums atrast kādu, kas konvertēs mūsu irus, un tad mēs varam sakārtot visu. Te ir atkal tas... elementārais jautājums. Cik ir tavā armijā cilvēka? Laba daudz nevajag, bet vajag īstus. Nē, šit ir vajadzīgi. Te, diemžēl, tas spēkā... Un nerunā armijā, mums nav vajadzīga fronta. Nē, nē, es tikai... Mums ir vajadzīgi vēstneši. Jā, labi vēstneši. Ir jautājums to, ka ir zināma kvantitāte vajadzīga, lai pārieti kvantitāte. Ne vairāk par 200 cilvēkiem ir vajadzīgs. Tas ir... Pietiek ar 200 cilvēkiem. 200 cilvēki ir, jā, aiz tā stāv mafija, tad viņai pietiek to 200 cilvēku, lai uztaisītu pati un izdarītu to pārējo. 200 cilvēki ir, varētu teikt, 200 cilvēki sēklē
ir jau kaut kas. Tas jau ir nopietni. Sistēmiskas izmaiņas var veikt 200 cilvēku, bet viņiem visiem jābūt saņēmušiem ķoniņu izglītību un visiem jāiet pēc viena plāna un jāīsteno, jāprot savu vietu katram un jāīsteno tiešām. Zini... Un priekš tā ir vajadzīgs tiešām struktūra, kur mēs, un viņi tīri praktiski to neizdarīs, kamēr neseņems atalgojumu par tādu izglītošanos, par tādu darbu. Jā. Mums ir jāpieņem viņi darbā. Un jāizglīto un jāliek viņam darīt šīs vērtīgās lietas. Un kur tev ir esams? Nu, redzi, nu, atradīsim konvertāciju un varēsim izdarīt. Tik vienkārši tas... Mēs paši, mums ir Dieva dotas tiesības emitēt savu darbu augļu apmaiņas līdzekļus. Es esmu absolūts antikristietis, absolūts. Es esmu brīvdomātājs. Nerunā manā klātbūtnē par Dievu. Tu to var runāt ar citiem, bet man Dievu nepiemin. Pagai. Man neeksistē. Nesajauksim Dievus. Ar Jehovu, jā? Ja? Ne ar Jehovu, ne ar Dievu, ne ar vienu, man nav nekādu darīšu. Tu esi ateists? Absolūts. Nu labi. Ateist arī šausmīgi cilvēki. Jā, absolūti. Labi, tad es ar tevīm tūlīt tikšu galā ar tavu ateismu. Iebāz iekšā pirkstus un izvēl. Iedomājies kādu jautājumu? Jā. Iedomājies jautājumu? Jā. Un tagad es tev samaisīšu šitos te. Tās ir rūnas, mūsu jā. Senču rūnas tās. Jā, toši. Jā? Un tu tūlīt saņemsi no augstākiem spēkiem jā. Atbildu uz savu jautājumu. Jā. Un pēc tam tu būsi izbrīnījies. Jā. Vai tad tiešām Dievs ir? Lūdzu. Un nevis viens, bet daudzi. Nu, kas te ir? Tūlīt tās es tev pateikšu, kas tas ir. Iedomā brillītes. Parādi kamerai to, kas, ko tu izvilki. Uz otru pusi laikam viņā. Ja? Nē, tev bija taisnība. Šitā viņa rāda. Jā. Tā, tad tas ir Kaunas numur 6. Un tūlīt mēs izlasīsim, ko tas nozīmē. Pagaidi, šitā latviski nav. Šeit būs latviski. Man liekas, tu zini, kas ir latviešiem vistuvākie danunieki. Nu. Tas nozīmē sākums. Jā. Kā no? Un tas mums ir lapā numur 16. Un tas ir tā. Šī ir cerīga un ļoti spēcīga panākuma iemiesošanas zīme, jo tā paredz kaut kam sākumu vai atsākšanos. Kā arī spēja virzīt cilvēka darbību vajadzīgajā virzienā, nostiprinot ceļu uz mērķi un labām pārmaiņām. Ja bijāt slims, tā rāda izveseļošanos. Ja jums ir kāds mazs piedzīvojums, esiet gatavs pāriet uz dziļākām attiecībām. Padoms rūna liek jums rīkoties un galvenais nenolaist rokas. Mīlestībā tā sola skaistus brīžus, atvēr durvis, kas bijušas ciet, ja apzināties, ka jūsos ir kas slikts, pacentieties to vērst uz labo pusi, atsakieties no tā, kas šobrīd aptumšo jūsu dzīvi. Nenožēlojiet to, tas jums turpmāk nebūs vajadzīgs. Ja jums ir mākslinieces kievirs, šī runa nesīs radošu iedvesmu. Nu. Ļoti vispārēji, vai ne? Ja, ļoti. Un kas tev bija pa jautājumu, nepateiks? Jā. Cik, kā es, Katjana? Ja tu man izvilku uz četrnieku, tad es teiktu, baigi forši. Tūlīt paskatīsimies, ko tā runa nozīmē pēc cipariem. Tas mums bija sestais. Līdz to pateikšu, kas tie pa cipariem. Es... 13. septembris līdz 27. No 5.30 līdz 6.29.
Skill truth, illumination, clarification, purification, forgiveness, solution to problem, peril, trouble, and misunderstandings overcome, justice assured. No? No, you don't find any answer. While all minds are from people, this you have a vision are abstract, and all answers. I give a good answer to everything what I think. Jā, es saprotu, kā tu to domā. Bet šitie jautājumi jau arī var tikt uzdoti taisni zinu, nu, labi. Sociālām problēmām. Nē, bet tehnoloģija, ģināta, tas viss ir, tā ir visa, kā saka, benišķīga lieta. Bet jautājums ir cits. Viss tuvāk ir atmiek latviešiem, ir kurdi. Tu droši vien zini. Heino? Jā. Un kurdi ir tā vislielākā tauta, kurai nav neviena valsts kopš Persijas iznīcināšanas. Un Persija. Persija ir vistuvāk sanskritam, esam ar visu so, tāpat kā taģikiem, kur ir kurdi, kur visi šitās sepulīs un tā tālāk, tik ārkārtīgi apgāvina latviešu tautas tradīcijas un formas. Un tā ir tā indo-eiropiskā kultūra, ko savā laikā Ādavs, zinām, mērā popularizēja, tad īstie indo-eiropieši, īstie ārieši pēc būtības bija lejiši un latvieši. Viņi ir vienīgie indo-eiropieši pirmās kāds. Ģermāņi jau ir otrās kāds, jau piejaucētāk. Jo šis zars no Persijas nāca pie ārā, ledāja virzienā uz šo ārkārtīgi skarbo zemi, un tie šeit izveidoja savu, tad ģermāņi nāca stipri vēlāk. Un līdz ar to šīs tautu tradīcijas un visu to pārējo, tad var teikt, tā ir zināma pavēršība, kad tie dievturi un visu pārējo nepaskatās, kas tad ir īsti, kurdu pamatvērtības, kaut gan turdi, kurdiem tādi ir kristieši, gan musulmaņi, gan budisti, gan viss, kas ir, viņi ir sašķēlušies un tā tālu. Bet kurdu pamatvērtības un kurdu tautas, tie ir tradicionāli vistuvākie ratnieki. Un to latviešu neapzinās. Tas ir beidīgi. Bet kādā veidā tas tā izveidojies? Persija. Persija ir Indo-eiropieši izveidoja lielo Persijas varu, un Persija bija vidusjūras rajonā bija viena no vislielākām spēcīgākām valstīm. Un tad nāca visi šie pārējie, un tie viņi iznīcināja, izklīdināja un tā tālāk. Un tie ir... Interesanta hipotēze. Nē, tā nav hipotēze, to tu var atrast. Kā tu to var pierādīt? To var atrast, vai dienu, nu tad paveri Google. Google, nu gan pirādīs. Nē, nē, nu paver Google un tur tu var iziet uz jebkuru normālo zinātnesku darbu un atver viņu gaļā. Zinātnieki visu kaut ko uzrakstīs. Visa vēsture ir saklasificēta un Nīrenbergs prāvus bija ļoti dižas. Vēsture ir raksta uzvarētāji. Bet tu taču arī runā pa kaut kādu vēsturi, pa kaut kādiem divturim, pa visiem pavisiem. Es runāju, es esmu tiešām varzine. Es runāju par hipotēzēm. Bet tu runā par hipotēzēm, bet tā ir vēsturi tradīcija, kuru tu aizstāv. Man nav nekāda, ja bildam man starp citu, tā dievturība ir daudz pieņemamāk nekā kaut kādi šitie te, nu kaut kādi katoļi. Es viņus uzskatu par tumsumu. Kā viņi var pielūkt ar to jehoviem. Tas ir vistīrākais kanibālisms. Miroņu pielūkšana un asins dzešana, miesas ēšana. Jā, pilnīgi pīri. Un vien pagānu pielūkt. Man viņi arī. Miroņu pielūkšana tā ir. Simpātiski un, kā saka, man bija tā laime būt brasteņu pirmā klases audzinātājs. Un viņš bija baigi foršais vecis. Ļoti. Paši. Un pastāst, kādā ziņā? Kā lai tev saka?
viņš bija no tiem cilvēkiem, kurš bija, viņš vienkārši bija labestīgs, kā lai tev tā pasaka. Es nekad no viņa nebija redzējis, es biju tādī laikā viens no lielākajiem huligāniem. Es nekad nebija redzējis, ka viņš būtu izkrits no rāmiem, ja būtu dusmīgs uz mani. Viņš tā vienkārši teica, no, tā nevajag darīt, un tas tā nav, un padomā par to, un tā. Es nekad neredzēju viņu kaut kādu. Kurā skolā tas bija? 23. pamatskola. Rīgā? Jā. Un ko viņš pasniedza? Tam man ir grūti tev pat pateikt. Viņš mums bija klases audzinātājs. Viņš mums neko nepasniedza. Vai no viņš bija zīmēšana, jeb dziedāšana, jeb... Es nezinu. Kurā klasē tu biji? Es beidzu. Augstā? Tev jau bija daudz gada, kad tu... 14 gadi. Kad es beidzu pamatskolu. Es jau gribēju uzdot jautājumu kā juristam. Tēma mums ir parašu tiesības un tikumi versus juridika. Jā. Tad es tev teikšu, tu no manas dabūs dzirdēt kaut ko tādu, ko tu noteikti negribi. Nekas. Stāst. Kad tiesības kā tādas, kuras, pa kurām iet runa, ir tikai tā tiesība daļa, kuru mums valdošie atstāja. Un tās ir tikai tiesību druskas. No tiesībām ir tikai palikušas pāri asaras, ko mēs raudām par to, ko mēs visu nedrīkstam darīt. Jo visa jurisdikcija, izņemot no tās, kāda viņa bija pamatā, mums ir Romas tiesības, un Romas tiesības bija patrīcieši tiesības. To vajag vienmēr atcerēties, kuram nekāda sakara nebija ar strādājošajiem to cilvēkiem. Tas bija pārtikušo cilvēku tiesības, un līdz ar to nekur, nekas nav minēts ne pa vergiem, ne pa karavīriem un tā tālāk. Bet vēsturiskā attīstības posmā, jebkura šīs tiesības tika sarežģītas. Viņas bija ļoti vienkāršas, saprotams, un visiem, jebkuram visi šie likuma priekšraksti bija skaidri, saprotami un izpildāmi, jeb tu pret viņiem grēko un rēķinē, ja nu tas notiks, tad tev jārēķinājies ar to, un to tev pats izlēma. Vai tu rīkojies pēc patiesības un taisnības, ja tev ir spēcīgs zobens, tad tev nekā nevar padarīt, un tu pārkāps šīs savas tiesību normas un kļūsi par Romas imperatoru. To varēja tikai tad, ja tu šīs tiesības pārkāps. Bet tad parādīja,